Re, viss ēters ir te! Šobrīd mums studijā pievienojas Māris Riekstiņš, ārlietu ministrijas ģenerāla inspektors. Un labrīt! Labrīt, Riekstiņ kungs! Labrīt! Jūs jau esat teicis, ka nav drošības iestādes nostrādājušas tik labi, cik iespējams. Kāpēc? Nu, redziet, es domāju, ka tas, kas notika Nicā un vai Francijas drošības dienesta visa uzdevuma augstumos, to droši vien parādīs pašu franču tālākās darbības, izmeklēšanas darbības. Un droši vien šeit mums bez visas informācijas par šo izmeklēšanu nav īpaši secinājumu varbūt jāizdara. Manis teiktais ir vienkārši balstās apstāklī, ka 84 miermīlīgi iedzīvotāji nāve pilsētas ielās Eiropā, acīm redzot, kaut kas netika ieraudzīts, kaut kam netika izsekots. Bet kādas mācības no tā jāgūs Latvijā? Es domāju, ka visas Eiropas drošības dienesti apmainās ar informāciju un katrs šāds te terora akts vai pārkāpums no viņa tiek izdarīt secinājumi. Es domāju, ka mediji arī diezgan daudz ziņo par to, kas noticies un kādi šie te akti ir izdevušies, bet diezgan nedaudz tiek runāts par to, ka daudz no šādiem te mēģinājumiem tiek novērsti. Tās varbūt dažkārt ir vienas dienas ziņas, vienas vai otras valsts amatpersonu paziņoja, ka mēs esam novērsuši bīstam potenciālu uzbrukumu, bet pēc tam jau vairāk cilvēkiem tas neinteresē. Bet šādi te terora akti, kas ir izdevušies, pēdiņās var teikt, kuri cilvēku upuri, tie neapšaubām mediju virsrakstos dzīvo vairākas dienas vai pat nedēļas. Jā, un terora akts atkal ir izdevies Francijā. Tātad terors atkārtojas Francijā. Jūs prāti, kāpēc? Tur varētu būt vairāk apstākļi. Es domāju, ka viena lieta, protams, ka Francija ir rietumu liberālās demokrātijas simbols vai viens no simboliem. Francija ir ļoti aktīva tajos pasākumos pretterorisma operācijās, kas notiek tuvajos austrumos un plašākā reģionā. Francijā ir liela arī musulmaņu kopiena, kura bieži vien no dažādu pētnieku viedokļu tiek minēta, ka daudz no viņiem jūtās atstumti, netiek, kā saka, nejūtās pilntiesīgi sabiedrības locekļi. Tas, protams, ir katra cilvēka subjektīvās izjūtas, bet es domāju, ka tur ir vairāk apstākļi, kas varbūt Franciju ir izvirzījis kā varbūt vienos svarīgākiem mērķiem tieši no šo teroristu viedokļa. Jūs jau minējat, tieši tā no imigrantu kopienas plašas arī Lielbritānijā, Vācijā, bet tur mēs nedzirdam par tik dramatiskiem notikumiem tik bieži. Tas ir varbūt arī drošības iestāžu kapacitātes un jautājums, cik aktīvi un labi viņi strādā tieši Francijas drošības iestādes. Kā es jau teicu, nav mans uzdevums, un es domāju, nevienam Latvijā, bet visticamāk nav iespējas izvērtēt un dot vērtējumu Francijas drošības dienesta darbam. Kā es jau minēju, manuprāt, Francija kā viens no šiem mērķiem vairāk ir izvēlējis tieši simbolu ziņā un manā ieskatā. Francūžu dienesti, Francijas valdība to arī ļoti labi apzinās, bet tajā pašā laikā pilnīgi skaidri pauduši, ka no Francijas prezidenta puses, ka no valdības vadītāja puses, ka tas nemainīs Francijas fundamentālās vērtības un tas, ko viņi dar gan pie sevas valstī, gan pasaulē. Jo šī brīža kapacitāte, un jūs esat arī strādājis par Latvijas vēstnieku NATO un redzējis klātienē, kā sadarbojas vai kā koordinē vai kā apmainās ar informāciju dažādas vairākas valsts, cik kas ir jāuzlabo šai apritē? Jūs sakat, apmaiņa notiek, bet mēs dzirdam balsi, kas saka, ka tas ir nepietiekams, vajadzīgi vēl intensīvāk un labāka apmaiņa ar informāciju. Man nav šaubu, ka šādi te notikumi mudina dažādu valstu drošības dienas sadarboties ciešāk. Jūs pieminējāt man iepriekšējo darbību NATO, es varu teikt, ka varbūt arī pēdējo gadu norises, gan tie notikumi, kas notikās Amerikas Savienotās valstīs 11. septembrī, kad pirmo reizi NATO alianse iedarbināja 5. Vašingtonas līguma pantu, pēc tam operācija Afganistānā un vēl citas norises, lielā mērā pamudināja NATO valstu drošības dienestus stingrāk koordinēt savu darbību, lai varētu panākt pie vienotāka skatījuma, kas attiecās uz ārējo NATO valstu apdraudējumu. Šajā gadījumā, kad mēs runājam par terora aktu Nicā, vai līdzīgiem gadījumiem Eiropā, šis ir vairāk jautājums, kas ir ar iekšējo drošību, un šeit neapšaubāmi Eiropas Savienībai vispirms ir tālāk jādarbojās, lai savu sadarbību stiprinātu. Kā mēs zinām, ir speciāli izveidot šis antiterorismu koordinātoru postenis Eiropas Savienībā. Viņš arī, ap citu, diezgan regulāri ieradās pie mums NATO mītnē, informēja par to, ko eiropieši dara. Bet es varu tikai piekrist, kad kamēr šādi akti notiek, kamēr tādi izdodās, vienmēr būs jautājumi par to, vai tālāk koordinācijas uzlabojumi ir iespējami. Un neapšaubām tādi ir.
kādi ir tie konkrētie risinājumi, konkrētie soļi? Redzēt, drošības dienesti un izlūdu dienesti, viņi parasti diezgan nerunīgi ir iepratim tam publiskajai telpai, ko viņi dara un kā viņi rīkojās. Es varu tikai šeit studijā sežot var apliecināt to, ka viņi dara visu iespējamo, lai ar šo informāciju, kas ir katra rīcībā, apmainītos, lai to pieredzi, kas ir uzkrāta vienā vai otrā gadījumā, arī ar to apmainītos. Cerēsim, ka viņiem tas veiksies vēl labāk. Ko var darīt ārlietu resursi? Šodien arī Edgars Sinkevičs ir ārlietu padomē Briselē sanākšana un droši vien runās arī par to, ko darīt, kā rīkoties pēc terorakta Nicā. Kāds ir tas Latvijas šobrīd vēstījums, ko mēs varam darīt vai kas būtu jādara? Nu, šodien ārlietu padomē tur ir vairāk jautājumu. Es domāju, ka diezgan liela uzmanība tiks neapšaubām pievērsta situācijai Turcijā, kas varbūt no tāda tīra klasiska ārpolitikas viedokļa ir būtiskāks tādā ziņā, ka gan Turcijas loma migrācijas apkarošanā, gan Turcijas loma arī pretterorisma operācijā Sīrijā ir milzīga un neapšaubām stabilitātes nodrošināšana šajā valstī, vai stabilitātes uzturēšana šajā valstī ir fundamentāli svarīga gan Eiropas Savienībai, gan NATO. Tagad es domāju, ka tā būs viena no lietām arī, pa ko izteiksies ārlietu ministrs. Viņš savā publiskā komunikācijā jau vairāk kārt ir paudzis, ka Latvija ir ieinteresēta demokrātiskā procesā Turcijā. Mēs redzam, ka pirmās dienas pēc šī te neveiksmīgā puča ir diezgan liels cilvēku skaits, kas ir aizturēts Turcijā, gan no militāru personu vidū, gan arī tieslietu sistēmas vidū. Es domāju, ka aicināju Latvijas puses Turcijas varas iestādēm tālāko izmeklēšanu, situācijas stabilizēšanu, turēt demokrātiskā gultnē, tie arī izskanēs no ārlietu ministra šodien sanāksmes laikā. Vai mēs šobrīd varam teikt, ka Eiropas Savienības iedzīvotājiem būtu jābūt gatviem uz zināmiem brīvības ierobežojumiem? Mēs runājam par iekšējo drošību. Vai šis jautājums ir aktuāls un, ja jā, tad kādā kontekstā mēs varam par to runāt? Es domāju, ka tas jautājums ir aktuāls jau vairākus gadus, gan Eiropā, gan arī Amerikas Savienotās valstīs. Atcerēsimies pēc 11. septembra uzbrukuma amerikāņiem. Amerikas administrācija ieviesa diezgan stingrus pasākumus, kas ļāva drošības dienestiem, izlūku dienestiem, izsekot korespondenciju, arī telefons, sakars un tam līdzīgi. Un skaidrs, ka katra valdība no vienas puses viņai ir jādod iespēju iedzīvotājiem justies droši. Un šo te drošību var panākt ar dažādiem līdzekļiem, tai skaitā arī sekojot līdzi norisēm, kaut vai pašos sociālos tīklos, internetā, e-mail apmaiņa un tam līdzīgi. No otras puses, tam pretī stāv fundamentālās vērtības, ka katrs iedzīvotājs vēlās dzīvot brīvi. Un es domāju, ka tā ir tā varbūt sarežģītākā, vismaz man personīgi šķiet sarežģītākā lieta katras demokrātiskas valsts valdībai, kādā veidā pareizi sabalansēt. No vienas puses dot cilvēkiem šo te brīvību, neierobežot viņus, bet no otras puses tomēr sniegt nepieciešamo drošības līmeni. Un tas ir tas, par ko es domāju, kas tik ātri, tik viegli šīs debats nenorisināsies. Mēs redzam, tiksim, Eiropas parlamentā, cik ilgstoši debats laika prasīja par to, kādā veidā eiropieši apmainīsies ar amerikāņiem par aviācijas pasažieru datiem. Arī iemesls, kāpēc amerikāņi tos prasa, ir drošības vispirms diktēt, bet no otras puses ir personīgās brīvības un man privātā lieta, kur es vēlos, tur es lidoju, un kam par to būtu jāzina, vai ne? Bet jūs pār šis balanss varētu pārbīdīties. Vai varētu būt kāda strauja pavērsiena šajā? Es nedomāju, ka tur būs strauja pavērsiena. Mums ir tikai piemērs tajās pašās Amerikas Savienotās valstīs, kur, kā es jau teicu, pēc 11. septembra tika diezgan stingri šie te pasākumi veikti, bet pagāja vairāki gadi un iedzīvotāji teica, bet vai mums tas ir jāturpina? Varbūt tomēr tas ir pat traku un tad valdības spiest koriģēt savu attieksmi. Tā kā es domāju, ka šeit acīm redzot būs zināmas tādas, kādā brīdī varbūt balstoties no norisēm pasaulē vai konkrētā valstī varbūt stingrāk soļi, bet es domāju, ka tomēr visā visumā Rietumeiropas sabiedrības vēlās dzīvot kā brīvas sabiedrības, un tas ir tas, ko katrai valdībai jārēķinās.